Katru gadu Jēkabpils pilsētas domes veic pilsētas labākos sportistus. Šogad pasākums aizvadīts neformālā gaisotnē Radža ūdens krātuves krastā. Jēkabpils sporta skolas vadītājs atzīst, ka ar katru gadu pilsētas sportistu panākumi un sasniegumi ir arvien augstāki, un liels stimuls tam ir arī pilsētas domes atbalsts. Nu, jau ir tradīcija, ka jaunatnes olimpiādes dalībnieki visi tiek aicināti pie priekšsēdētāja. Dotajā momentā šoreiz tas ir tādā neformālā gaisotnē, šeit pat pie dabas, kur apbalvosim ar atzinības rakstiem tos, kas ir iegūši gan medaļas, gan piedalījušies. Olimpiādē piedalījās 53 izglītojamie, ieguvām vienu zeltu. Divas sudraba un divas bronzas medaļas. Sporta līmenis Jēkabpilī ar katru gadu viņš aug uz augšu, jo mums ir divas stipras komandas, tas ir volejbolā un basketbolā, kas ir vieta republikā augstām vietām. Ar pateicības rakstiem tika sumināti visi sportisti, kas piedalījušies jaunatnes olimpiādē. Paši sportisti atzīst, ka sports viņu dzīvē iņem nozīmīgu vietu un saņem pateicību no pilsētas, esot vēl viens stimuls tiekties uz augstākiem mērķiem. Uz sezonas beigām tiku pamatsastāvā spēlēt, par sasniegumiem varu minēt droši vien pirmo vietu Latvijas kausā. Tas droši vien ir pareizi no pašvaldības puses, ka sportists, es vispār uzskatu, ka sportists tas ir jāatbalsta. Nu, varbūt tas ir loģiski, vai ne, ka es esmu sportists, un es tā domāju, bet, nu, es domāju, ka par sliktu viennozīmīgi nenāks. Mēs sanākam visi noteiktas vecuma sportisti, tas ir pirmkārt, nu, pašiem forši, pašvaldībai forši. Es domāju, ka tas ir svarīgi diezgan jā. Jēkabpils pašvaldība vienmēr ir atbalstījusi sportu, sportistus un tautas sportu. Un šie jaunieši, kas ir nostartējuši olimpiādē, jaunatnes olimpiādē un iegūši labas vietas, ir tam pierādījums, ka sports mums iet roku rokā ar pašvaldību. Un es domāju, ka arī turpmāk mēs atbalstīsim, cik jau nu vien varēsim. Jo, ja jaunieši ir sportā, tas nozīmē, ka viņi zina, ko viņi grib. Sports ir ne tikai veselība, bet arī no tādā sevis rūdīšana. Šogad kopumā Jēkabpils jaunieši ieguvuši 105 godalgotas vietas Republikas mēroga sacensībās, kas vēlreiz apliecina jēkabpiliešu sportisko sparu, kā arī to, ka sports vienmēr spēj attīstīties tur, kur tam ir atbalsts.